Meta. U trešo vijet. U trešo. Jāč plēš dienas pasākumos. Nu, teši. Pamatu gan tur īsti nebija šiem asumiem. Eros ir Dodos. Redzam Riedrigo Gaučs, kamēr šis kartiņas dāvāšanas notiek. Numuro 14, Maksims Sidorovs, numuro 3, Kārlis Mikulskis. Mikulskis, Sidorovs brīdinājumu saņem. Liepā lieses sastāvā brīdinājumu saņem. Bumbu. Tur emocijas plūst pār par malām. Brīdinājums saņem arī Kristaps Dišlers. Tiek analizēt tiesnešu darbību. Nu, tāpēc. Spēles kompensācijas laiks 5 minūtes. 5 minūtes kompensācijas laiks. Izskatās, ka varētu vēl... Vai doties kāds vēl laukumā. Dargam! Fire!